Parunāsim par to kārtību, kā viss notiks. Sākotnēji bija plānots automātiski vienkārši samazināt kredīta procentus. Nu, tur bija liela satversmības riski. Tālāk jau deputāti lēma par īpašu nodevu, ko bankas pašas gan maksātu, gan uzreiz arī sadalītu kredītņēmējiem. Tagad trešajā lasījumā tomēr nolēmāt, ka banka šo naudu samaksās valstī. Un tālāk jau valsts ieņēmumu dienests ik pēc 3 mēnešiem izmaksās iedzīvotājiem, tātad nekādi iesniegumi nav jāraksta, nekas nevienam nav jāprasa, par janvāru, februāru, martu, aprīlī būs nauda. Tā ir? Nu, šobrīd tāda ir tā kārtība, tad no sākuma paredzētā tā, kā administrē banka, šobrīd ir pārlikts uz valsts ieņēmumu dienestu. Es konceptuāli neiebilst tādam redzējumam, manuprāt, galvenais, lai viņš ir ātrs tas atbalsts, lai viņš nevalkās garumā ar kaut kādiem administratīviem šķēršļiem un tas, ka nav jāraksta iesniegums. Es domāju, daudz viet arī reģionos, nu, tas, man liekas, ir labi. Bet ir pārliecība, ka valsts ieņēmumu dienas ar šo raiti tiks galā, jo tie tomēr ir vairāk nekā 100 000, acīm redzot, kredītņēmēju, kur būs jāveic šī aprēķina un jāpārskaita nauda. Jā, arī budžeta komisijā valsts ieņēmumu dienas apliecināja, ka šis ir vienkāršs risinājums un viņiem nebūs nekāda administratīva sarežģījuma to izpildīt. Manuprāt, tieši šāda veida dizains, kas attiecīgi šajā regulējumā paredzēts, manuprāt, ir tiešām laba priekšrocība šāda veida risinājumam, jo es jau no paša sākumu man viena no svarīgākajām lietām bija pārliecināties, ka no iedzīvotāja perspektīvas šāda veida risinājums ir pēc iespējas vienkāršāks un saprotams. Kurā aprīlī tad iedzīvotāji var gaidīt? Vai tas nav aprīļa beigām? Līdz aprīļa beigām.